gara modulis, viena no šīm te galvenajām kopām. Tā ir tā, kas aptver visas mūsu prakses un pieredzes, kas attīsta tieši mūsu apziņas dziļumu, jēgu un to transpersonālo dimensiju. Gars mūsdienās jau vairs netiek saprasts tikai reliģiski, ideoloģiski vai dogmatiski, bet to definē kā tātad apziņas dziļāko, plašāko dimensiju, spēja uztvert realitāti ar lielāku skaidrību, klātbūtni, vienotību. Un arī garīgums netiek domāts kā reliģija vai ticība, bet tāds psiholoģisks un eksistenciāls spēju kopums. Garīgums ir arī nes sevi ietver vienu no inteliģences formām, garīgo inteliģenci. Tad garīgums integrālajā pieejā nav par to, kam mēs ticam, bet par to, kā mēs vispār šajā pasaulē esam, kā mēs dzīvojam, kādi mēs esam, cik skaidri, klātesoši, jēgpilni.